Ņujorkas modernās mākslas muzeja MoMA apmeklētājiem viss iecienītākais ir piektais stāvs, kur atrodas slavenākie vecmeistaru darbi. Reizi mēnesī ekskursijās tos var aplūkot arī cilvēki ar īpašām vajadzībām. Viens no ekskursiju vadītājiem ir Gordons Sasaki. Mums ir ekskursiju programmas cilvēkiem ar redzes problēmām, autismu, ar dzirdes traucējumiem, cilvēkiem, kuriem ir Alzheimer slimība. Piedāvājam arī ekskursijas skolēniem, kuri atpaliek mācībās. Visiem šķiet, ka Ņujorka ir tik liela un ka šī ir iespēju pilsēta. Tātad pieeja šīm iespējām ir ikvienam. Tā gluži nav. Viesojoties Latvijā, novēroju, ka te pieejamība infrastruktūras ziņā ir bieži vien sakārtotāka. Tik lielā pilsētā kā Ņujorka, es bieži vien saskaros ar skolēniem un studentiem, kuri nekad nav pat pieskārušies, piemēram, mālam. Man kā radošam cilvēkam tas šķiet briesmīgi. Gordons Sasaki pats ir mākslinieks, kurš ikdienā rada dažādas izstādes. Tas palīdzot lektoru darbam. Tas man liek būt radošam. Es izmantoju savu mākslinieka jutīgumu un to, ka pats esmu ratiņkrēslā, lai izdomātu, kā vislabāk sākt stāstīt par kādu lietu cilvēkam, kurš ir akls, izstāstīt, kā izskatās zilā krāsa kādam, kurš to nekad nav redzējis. Ekskursanti esot vecumā no 6 līdz 110 gadiem. Gordons meklē veidu, kā katram saprotam izstāstīt par mākslu un tās lomu. Ierastas ekskursijas ir tādas, kur rāda uz mirušu mākslinieka gleznu, kas piekārta pie sienas un stāsta, ka tas bijis tajā un tajā gadā un tā tālāk. Visi cilvēki vienkārši aizmied. Pat man tas šķiet garlaicīgi. Man jāizdomā, kā mākslas darbu saistīt ar ekskursijas dalībnieka pieredzi un viņa dzīves kontekstu, lai viņš tajā saskatītu sev aktuālo. Tad parasti notiek aizdomāšanās. O, es saprotu, tātad māksla nav par gada skaitļu iegaumēšanu un tehnisko izpildījumu. Māksla ir par manas iekšējās pasaules pārdzīvojumu un kā es to varu izteikt caur savām jūtām. Atbildot uz jautājumu, kādēļ nepieciešams rādīt laikmetīgo mākslu ikvienam, Gordons min to, ka sabiedrība veidojas no radošas un kritiskas domāšanas. Laikmetīgā māksla veido tagadni un nākotni, kas ļauj sabiedrībai attīstīties. Radošums ir ļoti būtisks sabiedrībai. Tas ir dīglis, no kura attīstās viss pārējais. Māksla rada idejas. Tā ļauj mums atvērt jaunus apvāršņus, tātad arī iespējas. Vērojot mākslu muzejā, pieredze ir kardināli atšķirīga nekā skatoties to, piemēram, internetā. Gordona novērojums viesojoties Latvijā ir, ka pieejamā sociālo mediju telpa ļaujot dalīties ar latviešu mākslu, darbiem un domāšanas veidu, ir nepieciešamā augsne un jau gatavā kolekcija. Godīgi sakot, esmu liecinieks tam, ka Latvijā strādā spēcīgi laikmetīgie mākslinieki, taču šobrīd viņiem nav vietas, kur izstādīt savus darbus. Nekas neatsvarot mākslas darbu redzēšanu, sajušanu dzīvē. Tai jābūt pieejamam ikvienam. Vērot mākslu internetā vai caur kāda cita acīm nav viens un tas pats, kas redzēt, sajust to dzīvē. Apmeklētāji, kuri paši aplūko darbus muzejā, īpaši, ja kāds viņiem palīdz, izskaidro, ļauj aptaustīt, var iegūt tik daudz no šī apmeklējuma. Šī pieredze ir ārkārtīgi vērtīga. Pāris nedēļas, viesojoties Latvijā, pagūts daudz runāt, iepazīt un saprast šejieni un mākslas dzīves norises. Šis ir ļoti aizraujošs mirklis Latvijas attīstībā. Pirmkārt, jums ir gara un nozīmīga vēsture. Otrkārt, notiek nākotnes meklējumi.
Pēc diskusijas ar Mākslas akadēmijas studentiem redzu, ka viņi ir norūpējušies par to, kas notiek arī ārpus Latvijas. Tas ir indikators labai nākotnē.